priekšnesums ir bijis diezgan labs, jo gan pie Paula, kas viņi nākuši klāks uzņēmēji, jau izteikušies, ka viņas šī lieta sāk interesēt. Gan arī pie manis pienāca, un pie manis pienāca madonieši, un viņi saka, viņiem ar visu laiku uzņēmēji domā, nu kā ar to pašvaldību sadarboties, kā kopīgi to savu novadu, kaut kā, it kā pašvaldībai tās darbvietas ir vajadzīgas, it kā uzņēmējiem to atbalsts ir vajadzīgs, bet kā sadarboties kopā. Un madonieši līdz šim gāja to Rēzeknes veidu, tad dibināt kaut kādu fondu, un tad tur pierādīt visām ministrijām, tad viņi to fondu var dibināt un var dot naudu. Jūs zinat, Rēzekni jau bija uztaisījusi un beigās viņi visi paļuka. Viņš saka, viņš šito ideju nezinu bija tā apcerējuši. Cik līvā nebija līdzīgi, ka neviens šī ideja nav pat apcerējis, jo nav informācijas. Nu, un valmierieši. Valmieris LTRK Vidzemes vadītājs, arī mēs, ka bijām uz LTRK prezentēties. Viņi paklausījās, viņi teica ļoti labi, bet baigā atbildību. Pēc šitās prezentācijas, tad viņš jau bija no diviem griezumiem to visu dzirdējis un redzējis, viņa viedoklis bija tāds, ka ir tomēr kaut jāmēģina. Tā kā tā informācija lēnām izplašās, tā interese lēnām aug, un es domāju, ka mums izdosies to nulles punktu izkustināt. Ka tie 10 gadi, kad neviena krājdoja sabiedrība Latvijā veiksmīgi nav uzsākusi darbību, būs beigušies. Bet tā kustība lēnām mēs. Nu, kur jau visu laiku ir. Nu, jā. Jā, arī, nu jā, tā arī jau izstāstīs. Savu labi, korums ir, valdē, arī sāk. Es tagad Laura pievienosies, mums mazliet vēlāk. Peter, vai tu varētu kaut ko pierakstīt? Tev labi sanāk, man vienkārši pēc tam vietu uzrakstīt protokolu. Es tev varētu dot kompi, jau uzreiz gribu, bet matrica jau ir. Es izsūtīju daru kārtību, piedāvāt to, lai ir kādi papildinājumi, vēl un savukārt patrūtas jautājumus skatīt. Jā, varbūt tās ropežas var pieliklāt, padiskutēt bišķiņ, lai man tā vieglāk ar viņiem. Nu, tā beigās pie dažādiem jautājiem varam. Nu jā, pie dažādiem mums ir jautājumi, pat tam tikšanā mums ir. Ok. Zem dažādiem lietām, varbūt kaut kāds sevišķi pieciem. Labi, nu tad ejam saskaņā ar darbu kārtību. Diemžēl Paulus nav. Pirmais jautājums, ko es gribēju šoreiz izskatīt, tas ir, kā mums iet ar grāmatvedības programmas izstrādi, cik tālu esam. Es nezinu, varbūt Eriks var kaut ko tajā lietā pateikt, pats ir viņš ir tuvāk un iesaistīts par grāmatvedības programmu. Paulus nav. Ir kaut kāds cerības. Cerības jābūt. Tā programma top, diemžēl viņa top lēnāk nekā ir plānots. Tā bija paredzēts, ka 1. decembrī viņa jau būs. Viņa bija pirms 2 nedēļām pie manīm nosēdīt pie grāmatvieža. Cik tā kreditēšanas bloks vairāk vai mazāk ir. Šobrīd vēl nav sasaisti kreditēšana ar virsgrāmatu un visām atskaitēm. Un ko es sapratu, ka viņi ap 2 pagājušā nedēļa sēdējuši kopā, viņi ir panākuši to, ka viņi ir atkodējuši to mūsu veco mikrobankeru programmu, jo visu laiku pastāvēja risks, kad visi dati būs ar roku jāpārnes. Nu, Paulus man teica, ka to viņi esot atkodējuši un ka faktiski pamata lielākā daļa informācijas varēs pārcelt no vecās programmas uz jauno, un tur paliks tikai dažas nianses, kas būs ar roku, kad jāpielabo. Un tā programma, kas viņai ir, saliet, piemēram, ar to, ko piedāvā dzelzceļnieks, ne tikai par cenu, un par izcelsmi, ja, ka tā ir nelatvijas programma. Tas, ka tur nevarēja ielikt datus no vidus, tur šajās programmās, tur jāsāk ir no, ja tu pirms 10 gadiem es tāds strādāt, tad tev visa vēsture jāliek iekšā tajā programmā, citādi viņa neņem pretī. Šī programma ļauj nospraust datumu un ar šo datumu sāk strādāt. Uz to datumu vienkārši jāieliek visa informācija, kas uz to datumu ir, un programma strādā tālāk.
tā kā viņa būs pieejama gan jaunajām krājusdarbiem līdz ar to, gan esošajām, kas strādā dažādās programmās. Pagaidām, diemžēl, neko konkrēti tuvāks un pateikt, jo es arī uzskatu, ka decembrī šo programmu bija jāstrādā. Tad viņi vēl nav testēšana? Darbā viņi vēl nav, jā. Ne testēšanas vai režīmā? Viņi darbā vēl nav. No. Tur ir, ir atsevišķi bloki, kurš vēl nav savilkt kopā. Mm-hmm. Jā, mēs cerēšu, kāda ir riska šajā gadījumā, ja neizdodas? Nu, risks. Nu, risks, ko es atkal... Termiņā neizdodas. Ja jā, jā, tad tagad tas 1. Janvārs, kad ir eiro, un mēs, tad mums ir jāpāriet uz eiro veco programmu. Cik sabot, tad Rīgā bija, pie dzelzceļnieka bija vairākas krājusdarbu sabiedrības strādā ar veco programmu, turpinās strādāt. Viņiem bija semināriņš, kā pāriet uz eiro. Cik es saprotu, tas ir tīrs tehnisks darbs. Katrs kredīts vienkārši jāpārtais ar rokām uz eiro. Pauls teica, ka sakrāt to, ka viņi tagad ir atkodējuši to programmu, ka viņi varētu tehniski iztaisīt to pāriet uz eiro. It kā varēšu. To es neesmu piebaldu. Pārliecības mums nav. Bet, nu, tas tomēr nozīmē ko? Nu, ja tā programma nebūs, un mēs viņu nevaram piedāvāt krājusdarbu sabiedrībām, kas to gribētu, tad krājusdarbu sabiedrības varēs strādāt ar vecumu? Vai viņš būs spiests ņemt to, ko piedāvā LKKS? Viņš to LKKS nevar paņemt, jo viņi ilgi, tur nevar vienā dienā pārlikt. Viņam gads pagāja, kamēr viņa 8 krājusdarbu sabiedrības uzlikus šo pārcēlu. Arī to vairs nevar paspēst. Tas nedraud ar kādām sankcijām pret tām krājusdarbiem, kas nespēj šādu programmu, teiksim. Nezinu. Fuktuks nesvāks to? Nā, Fuktuks jau pagaidām viņš ir sācis interesēties, prasa, kādas programmas strādā, jā. Bet liela daļa vispār strādā visu programmā. Excelī strādā. Jā. Lielākā daļa strādā Excelī. Kāda problēma? Nekā. Nu, ja tas ir apjoms, tas ir... Nu, apjoms, nu vairāk darbā. Ir robeža, pie kuras Kandava strādā Excelī, pa ko ir brīnos, ka tā ir, kā viņš var tie galā. Ja viņam jau ir arī 500 biedri, jā. Es domāju, 500 lietas Excelī. Es pieļauju, ka tur iekšā noteikti kļūdīņas. Es teiktu, kurš neatklāt. Kādēļ pieļauju, ka tāpēc, ka Excelis apaļo tomēr, apaļo. Excelis apaļo. Un ja tas līdz ar to visu grāmatu. Nu, bet tas ir gramatiski. Kamdēļ Excelis apajot, ja nav apajot? Nē, nu, okei, labi. Tur ir vismaz divi veidi, kā apajot. Amerikāņi dara vienādi, mēs darām savādi. Nu, labi, okei. Tie sīkumi, pie kuriem var piesakties, vai vajadzīgs nezinu. Nē, šī brīdī Nītauri iet vispār uz savu programmu, kas iet Dairo līnijā. Viņiem ir viens biedrs, kurš strādā Microsoftā, un līdz ar to viņš tur kaut kā Microsoft darbinieks, kaut kādu Microsoft programmu pielāgo krājusdarbu sabiedrībām. Bet tur ir tikai 5 var tādu paņemt, pāriem tad jāpērk, un tā ir vēl dārāk. Tur aizimiešu programmu, lielākā daļa tāda strādā uz Exceli. 8 kopā ar dzelzceļiem 9 ir pārgājuši uz to aizimiešu programmu. Jūrnieks strādā ar savu, kas ir kaut kāda bankas programma, kas ir pielāgota krājusdarbu sabiedrībām. Nu, un tad mēs esam tie, mums pagaidām 6 pietiekšies, gribu strādāt pie mūsu programmu. Ok, labi. Nu, kā ir, tā ir. Nu, nav īpaši iepriecinoši, bet, nu, lai jau nebūt vairāk. Es jau grāmatvediem saku, tur skaidrs, ka tuvojās eiro. Pakalns strādā ar pašvaldībām, viņam loģiski, ka tagad sakarā to eiro ir daudzi, kas brauc visu. Skaidrs, ka viņš uzpaust to, kas vairāk viņu kustina. Es ar to grāmatu visu saku, ja tu nekustinās, tad paliks pēdējais. Nu, tā, nu. Es jau tur pa vidu. Nu, vai nevar atrast vēl kādu cilvēku, nu tādu? Tas nav tik vienkārši. Pamēģināt. Nu, mēs esam, Laura, mēs esam to mēģinājuši, un to arī mums palīdzēja mēģināt. Nu, programmētājs es neesmu. Alfa Beta bija atnākusi un pateica, viņiem ir vesels bērs, kas to ir gatavi darīt. Ar Signi Bāliņu nevar pažināt, ka viņi... Nu, ir pa vēli.
Tas ir taisnīgi. Šobrīd ir pavēlu mēģināt ielikt šajā procesā. Un jāturpina. Kas ir uzdarītas, ir jāturpina. Un vienkārši viņš ir jākustina. Un es saku, vajadzētu... Jā, tas ir... Es nezinu, ko... Kas tas pakalns? Nē, nu šobrīd paliekam pie tā paša varianta, jo mēs sāksim lēkāt un raustīties, tad tur nav laika, nav laika mazākas rezultāts. Un ja šobrīd var iztikt ar tiem līdzekļiem, kas ir cilvēka rīcība, vai tas būtu Excels vai kāda savā paša programma, tā tālāk, ok. Gala rezultātā vienalga vajadzēs tomēr nu, veidot tādu grāmatvedības uzskaitas programmu sistēmu, kas savstarpēja klapē, lai var savu galus pēc tam kopā. Ja mēs īpaši vēl domājam par to otrā līmeņa finanšu kooperatīvu veidošanu, nu, skaidrs, ka tad centralizēt datu bāzi būs jau arī jāveido visticamāk un to vajadzētu. Bet nu, tad jau tas būs cits mazliet jautājums. Līdz tam vēl ir labs galviņš ejams. Tad jau arī cits finanses būs vajadzīgs un tā tālāk. Nu labi, nu, es skatu, īpaši labi nav. Pareizam nav. Bet, nu, es neredzu šobrīd īpaši, ko mēs varam arī izdarīt, lai šo procesu ātrinātu, vai pēc tam gada beigām atrisināt. Varam vēlēt pakalnu kungam labu veselību un domas skaidrību. Jā, nu, jābūt sapratu, pavolnu viņa visu. Pavols viņam labs. Pavols kaut ko saprot, jau ir višķi apgūvs, un viņam arī krājas arī dibinās, viņam tā programma būs vajadzīga. Un kur Pavols šodien ir? Pavols šodien viņam ir atbraukuši no kaut kādas ministrijas uz pašvaldību, kaut kāda pārbaude, un līdz ar to viņš netika. Un šodien mēs to vairākas reizes atbrauc Rīgu, un diemžēl mēs nevaram krājas ar savu jautājumu visu nedēļas iedot. Tā diemžēl ir. Nu, labi. Pieņemam zināšanā informāciju, ko mums sniedz Eriks un kaut kāds konkrēts administratīvs pasākums, es domāju, mēs šajā rīdē nav līdzīgi. Nē, tur nekur. Mums pašiem ir tur jāsaka. Ok, labi. Par otro, par biedu maksām, nu, Pauli nav, diemžēl nevar jums neko pateikt. Man pieejas nav pie tiem kontiem un es īsti kā tur ir situācija. Viņš solīja atsūtīt uz e-mailu. Jā, nu ir atsūtīts, vai tas saraksts ir nesamaksājušie vai samaksājušie? Tie bija samaksājušie, jā. Es vismaz esmu samaksāju. Tur ir kopējais... Ja es tur biju, tad arī tu tie samaksājuši. Jā, tur bija pietiekoši daudz, tur kopējais summa bija kaut kādu nepilnu 300. Bet tas ir, mēs uz kādu esam samaksājuši? Jā, nu tas ir 300. Uz 300? Jā, jā. Tur ir 200 kaut kas, 85. Jā, jā, nu, man jau vairāk interesē no biedra aptvērtības, cik ir kāds nesamaksājums, kāpēc nav samaksājums. Ok, nu labi, to mēs apskatīsimies un tad es centīšos ar katru no tiem biedriem, kas te sāks tādi ir un nav. Attiecīgi arī komunicēt un atgādināt. Statūti ir statūti, un statūti prasības, ja nu mums tad ir jāpild. Ja vismaz tā informācija ir atsūtīta, tad jau tas ir labāk, tad mēs sakojam līdz kādu situāciju. Pieņemsim zināšanai šo informāciju. Nākošais jautājums, ko es gribēju nedaudz pastāstīt, ir par pētījumu veikšanu, par kooperatīvā krājasdevu sabiedrību problemātiku. Nu, iepriekšējā reizē es jau informēju, ka ir zināmas iniciatīvas šajā virzienā notikušas un viens students no Banka augstskolas bija atnācis uz mūsu valdes sēdi, ko viņi atsūtīja profesors Ivars Brīves. Nu, tas viņš manījies, kam viņš sauc? Nu, pie rokas patreiz. Kaut kur man viņš bija pierakstīts. Protokola paraugā bija Duk. Nā, nu tad Jānis Čupriks. Jānis. Students tāds Jānis Čupriks, kurš, bet tas ir kursa darba līmenis. Tā kā, nu, tur nevajag ļoti nopietni cerēt kaut kādu briesmīgu pētījumu. Ja? Bet cilvēks, kurš vismaz šajā virzienā mēģinās strādāt, un ja brīvērs viņš... Tas ir Duknevičs strādā sakrā ar vietībniekiem. Jā, jā. Tas
Es gribēju vien piezvanīt, ka Lemiņš ar šodien būtu šeit. No kurienes viņš ir? No Rīgas pieņemē. No Bankas augstskolas? Vai? Bankas augstskolas, jā. Un strādā ar vietībniekiem, jā, lai. Jā. Tas ir ok. Tad, kā jau man liekas, es iepriekšēju reizē teicu, Lauku universitāte ir pieteikusies izstrādāt maģistra darbu par krājasdaru saviedrībām, finanšu kooperāciju un ietekmu uz reģionālu attīstību. Tas Zane Kaula, kuru vadīs, neatceros to, es pazīstu to pasniedzēju, bet grāmatu arī galvenokārt pasniedz. Mēs ar viņas tikties un šobrīd notiek viņai tā darba noformēšana, tēmas noformēšana un pētījuma sākšana. Par ko tas bija? Tas bija par finanšu kooperāciju un tās ietekmi uz reģionālu attīstību. Nu, apmēram tā, 100% es precīzi atbildēju. Varbūt Uldis Priedz var parunāt par to, cik daudz Latvijā bija agrāk kredītu. Krājies dar saviedrības, patreiz es tikai atradu to lapu, 623, tas ir Višgorodu ieskaitot jaunu Latgalē. Nē, es piekrītu tas, jā, bet šajā gadījumā vēsturiski mēs tā zinām, kas ir bijis. Mums šobrīd interesē vairāk darba, kas parāda, kāpēc Latvijai tāda situācija, kāda viņa ir un ko vajadzētu darīt, lai šo situāciju uzlabot un lai daudz efektīvāk izmantotu krājasdaru sabiedrību potenciālu, vienlaicīgi veicinot viņu attīstību un vienlaicīgi mainot nepieciešamos likumus, lai stimulētu to darbību, nevis lai bremzētu un kaitētu. Es varu, pieņemsim piemēram Luksemburgas vai Vācijas modeli, kā to traucējumu varēs viņus nosīt. Kāds ārzemnieks nopērk Luksemburgā vai Vācijā. Zem! Tu jūs esi stāstījis pāris reizes jau. Kas atkār ir politisks lēmums? Tas nav politisks lēmums, tas finanšāls aspekts, nekas vairāk. Finanšāls lēmums, es, kur mūs šodien tieši runājam, valsts palīdz zemi pirkt caur Skandināvu bankā. Žēl. Nu, jā, bet tieši tā, tas ir politisks lēmums un... Politisks lēmums, tad tas ir... Nu, ja viņi dos Skandināvu bankām, tad tas ir politisks lēmums. Mēs nevaram to naudu paņemt, bez politiski atbalsts. Mēs varam. Bez politiski mēs nevaram. Varam. Ja politiski mums nedod, kā mēs varam paņemt? Mēs varam. Emitējam obligācijas, pārdodam obligācijas, tā kā vācieši un Luksemburgieši to dara un... Un ir nauda, okay. un attiecīgās pašvaldības var izmantot pirmkumu tiesības. Vai obligācijas emitētas, tur ir droši vien jāpūt kaut kādā likumā. Labi, bet jums vienalga, šis var darīt. Ar šīm obligācijām ir jābūt noteiktai sistēmai, kas viņu vērtību uztur. Nu, labi. Tāpat kā jebkurai naudai. Jā, nu labi, bet it kā Latvijā nevarat uztrēt vērtību. Latvijā vispār vēl uzturēt jautājums ir tikai par to, kā izveido šo likumdošanas sistēmu, lai nevajag atbalstu to. Nevajag likumdošanas sistēmu uzturēt finanšu sistēmu, nevis likumdošanas, nav vajadzīgs. Jūs varat uzturēt finanšu sistēmu, bet jūs nevarēsiet emitēt obligācijas, ja jums nebūs attiecīgi atļauj to darīt. Jūs ziniet, ka nav drīkst emitēt tikai viena institūcija Latvijā. Tik tālu, cik tālu tas jautājums nav sakārtots no likuma viedokļa, tik tālu tas būs ļoti sarežģīti, ka pašvaldībām to darīt. Bet tas ir atsevišķi pētījumi, tad to vajag arī taisīt. Tas būtu ļoti labi, ja šis... Ja mēs pētījumus vajag darīt. Darīt vajag, nevis pētījumus taisīt. Darīt. Tā Lembergs, varbūt to varētu izdarīt. Kurš? Nu, tu tā arī nevarēsi. Nē, es vēl nevēju, es ar to tanti no Lembergu runā O, kur man kādā mēs adresi ir? Krasavska. Ko? Krasavska vai kādā? Nē, kaut kas cits. Labi, bet šajā gadījumā mēs te bijām ierosinājuši mēģināt atrast augstskolās cilvēks, kas vēlas šo problemātiku pētīt par krājasdaru saviedrību attīstību un palainam tas darbiņš virzās uz priekšu.
Iepriekšējā reizē es jau teicu, ka Bankaukas skolā ir viena pasniedzēja, kas ir uzrakstījis doktora disertāciju par šo tēmu. Un kaut kur tuvākajās dienās es pieļauju, ka es ar viņu varēšu satikties un šo disertāciju iepazīties. Jā. Nezinu, ko viņi tur ir uzrakstījis. Un kādā veidā, katrā ziņā, viņas disertāciju vada profesors Elmārs Daugavs no Latvijas universitātes. Šobrīd, gan es saprotu, viņš vairāk nav aktīvs pasniedzējs. Vajagam aizgājis pensiju. Tā kā šī problemātika sāk parādīties arī dažādos augstskolu līmeņos. Diemžēl Pauli nav, viņš bija apsolījis, ka painteresēsies Vidzemes augstskolā, kā tur šī situācija ir, vai tur varētu būt arī interesi par šādu veidu izstrādnēm. Bet, nu, cerēsim, ka nākamā reize viņš varēs to mums pastāstīt. Tā kā par šiem pētījumiem, nu, es tā tik vienkārši negribētu atmest šos pētījumus, jo to, ka vajag darīt, piekrīt, bet arī pētīt vajag, lai paliek pētījums. Lai paliek materiāli, kurus var tālāk izmantot, atkal tālāk virzīt. Izmantošanai tiem cilvēkiem, kas varbūt nav. Sveiks, Elmār! Tu vēl tur ūdzi tev traucē priede. Tu vēl turpini pasniedzēju darbu? Nē, taču to visi zin, ka neturpini. Tā. Tā kā par pētījumiem, nu, tā ir situācija, kāda viņš šobrīd ir. Vai mums vajag kaut ko vēl vairāk darīt, es nezinu, es neesmu tik liels speciālists tajos jautājumos, bet... Viss jau taču ir izpēdījis, ka tad... Nu, nav viss. Jūs paši vērtīgnieki jautājums nav izpētīts. Par vērtījām manim nedisku. Ir praksa. Tur nav jāpētī. Praksa jāpētī. Labi, labi, arī ko nedēļ. Jā, bet kurš šo praksa nevar būt? Kaut kā daru, Luksemburgā es daru, Vācijā es daru, un Latvijā neviens nedaru. Negribu cilvēku. Tas ir jebkurā lietā. Jebkurā lietā ir vajadzīgs cilvēks, kurš to problēmu paceļ un nes. Jā, es jau to pūlos nes. Jā, pūlos nes. Pats mīt gads. Ko? Pats mīt gads. Jā, bet kolēģi, mūsu galvenais uzdevums ir tomēr krājas dev sabiedrību kustības attīstīt. Tas ir pirmais. Mēs nevaram izšķiesties uz visām pusēm, un tad mums gala rezultātā nesanāks nekas īpašs. Tāpēc par pētījumiem mēs vairāk neko nestāstījuši. Es aicinu vienkārši pieņemt šo informāciju zināšanai, kā darbs šeit notiek. Par sadarbību ar Latvijas lauksaimniecības konsultāciju centru, varbūt Ēriks mums ir pastāvījums šodien bija saruna, bet diezgan interesanti ar viņiem, pirms mēs nācām uz šeieni. Tad mūsu biedrs Vaivots mūsu saveda kopā ar lauku konsultāciju izglītības centru. Tas ir ļoti vadītājs, kas ir ļoti. Jā, cienām. Mēs runājām par iespēju kopīgi strādāt, gan lai krājas sabiedrību ideju popularizētu, aiznestu līdz laukiem, līdz lauku iedzīvotājiem. Tad runājam par to, kā tiem, līdz kuriem tā informācija nonākas, kā izveidot tiešām to sistēmu, lai viņiem palīdzēt tās krājas sabiedrības veidot. Un viņi stāsta arī par vairākām programmām un arī valsts līmenī atvēlētām naudām, kuru mērķis ir mazo vidējo uzņēmumu aktivizēšana vai viņi ir reģionos. Un domāt kopīgi, kā panākt, lai šo naudu, vismaz daļu no šīs naudas varētu novirzīt krājas devu sabiedrību atbalstā, jo krājas devu sabiedrības ir viens no tiem instrumentiem, kas to mazo vidēju uzņēmumu varētu pēc reģionos atbalstīt. Nu, jūs paši zināt, ka šobrīd likums mums tur ļoti ierobežo, bet pie tā arī mēs strādājam, un varbūt arī esošā likuma ietvaros arī tomēr šo naudu, mums ir jādomā, kā viņu varētu iesaistīt. Tas ir trīs, viss ir.
Nu jā, es domāju, ka šis partners mums varētu būt ļoti noderīgs, jo tas piedāvājums, nu, gal rezultātā pēc tās sarunas, gandrīz stundas sarunas, bija tāds no viņa puses, ka viņi par šo iespēju sadarboties un attīstīt noteikts projekts runās ar ministru. Tagad acīm redzot ar jauno ministru, kurš nu nāks priekšā, tad, kad izveidos jauno valdību. Tas jau droši vien visticamāk tad būs janvārs. Un viņi ļoti bija interesēti tīpaši jautājumā par Zemkopības ministrijas paspārnē izveidot kredīta fonda izmantošanu. Un zinām, daļa no tās naudas varētu izsniegt klientiem caur krājuma sabiedrībā. Nē, nu, pilnīgi pareizi, bet, nu, lai to izdarītu krājuma sabiedrībām, arī ir nepieciešams atbalsts apmācībā. Kā to darīt? Bet tas ir tik grūti. Vai kur tā problēma tur? Cilvēku nav. Kur jūs ņemsiet tos cilvēkus? Kuri prot analizēt kredīta projektu? Ja lielākā daļa krājuma sabiedrība ir aktīva 30-50 tūkstoši latu, ja viņi devuši tikai ledus skapim. Par to arī iet runa. Bet lai mācītu, vajag speciālistu, kurš to var izdarīt? Man ir Žanete Ilmete, profesori, no. Projektu vadītāja, Diža. Nu, vai viņai nevar palūt? Ko? Nu, vai izvērtē? Vai kāds viņi tur raksta? Es to varu darīt, ja es to varu darīt Damaska, Sīrija, vai tas nevar darīt Latvijā, Beicija. Sīrija un Damaska, piedodiet, ir citas valstis ar citu likumu. Jā, jā. Nosīt likumu. Žanete Ilmete var darīt to, bet Žanete Ilmete nav kredīta speciālista. Tas, ka viņam prot vadīt projektu, tas ir brīnišķīgi, taču eksistē... Kad es visu laiku sakiet, nav, jūs nevarētu teikt, ka viņi jā! Mieru, Kārli! Tāpēc arī mēs runājam ar šo lauksaimniecības konsultāciju centru par šādu iespēju atrast gan naudu, gan speciālistus, kas var to darīt, jo viņiem ir tīkls, kas aptver visu valsti. Ja mazā Luksemburgā visu var darīt, kam lielā Latvijā nevar kaut ko darīt. Inesi un Ingrīda Blūma. Tā, ir mazliet arī izveidojies, ir vēsturiskais mantojums. Ingrīda Blūma ir augsta līmeņa menedžeris, kur... Bet viņa ir atteikusies, viņa ir nodarbojas pavisam citā. Es nevaru atbildēt uz Ingrīdas Blūmas iespējas. Es viņu nepazīšu. Es viņu runāju, ne? Nepiedalīšu. Viņa teica, ka viņa vairāk bankas līmeņa. Jā, viņam vispār nenāks iekšā tajā jomā. Tas ir žēl, tas ir patiešām žēl, bet... Nē, nav problēma atrast speciāli. Šai brīdī ir svarīgi noorganizēt šo darbu. Jā. Vispirms reiķināsim no to, ka to krājuma sabiedrība gandrīz nav. Ja paņemam Latvijas teritoriju, tad 90% teritorijas ir bez krājuma sabiedrībām. Tas ir pirmais. Otrais, lai cilvēks strādātu bez algas, tad viņš ir jāpārliecina, tas ir jādara. Un algu nopelnīt ar aktīviem 20-30 tūkstoši, kāds var savākt pirmajā brīdī, nevar. Paņemt kaut kādu naudu, ja pretī nav aktīvi, nav vēstures, neviens nedos to naudu. Nav. Arī tagad LGA prasa pieredzi 3 gadu. Tas ir LGA? Latvijas garantija aģentūra. Nauda ir, vajag pieredzi. 90% teritorijas nav šīs pieredzes. Un tāpēc, lai kaut ko darīt, mums jāgāja pa solim, lai būtu pieredze, lai būtu krājas dev sabiedrības, lai būtu viņām, kur iegūt. Un mēs viņš šodien sakam, redz, kur ir nauda, kur var iegūt, pretī vai krājas dev sabiedrības ar pieredzi. Strādājam pie tā, lai krājas dev sabiedrības ar pieredzi. Nu, nerunāsim par to, ko nevaram izdarīt šodien. Mēs nevaram šodien 90% teritorijas panākt, lai uzreiz šī rīta ir krājas dev sabiedrības. Nevaram. Visu laiku nevaram. Jā, bet mēs darām. Un 10 gadu laikā Latvijā nav izveidojusies neviena krājas dev sabiedrība.
šobrīd viena jau ir, viena ir nodibinājusies. Šodien mums interesi ir jau no vairākām vietām, kā es pats zinu, interesi ir, tā kā situācija mainās. Es jau gribētu, ka Ādams un situācija mainās, un vienā dienā sērkaņi mainās, un pozitīvi mainās, jo tas ir vajadzīgs, viņš labīs nākotnes. Jā, es tam pilnīgi piekrītu. Ok, bet tad es īsti nesaprotu, Aboliņkungs, mums nevajag sadarbību ar Latvijas konsultāciju centru, mēs paši tiksim galā ar visām problēmām. Skaidrums līdz sadarbībā visiem. Bet mēs to arī cenšamies veidu. Tāpēc arī mēs tās sarunas ar viņiem šodien. Paldies, ka jūs... un mēs ceram, ka tālāk būs arī gan... Pieškam viņam ir kāds fonds, kam ne viņi to nedod, kam ne viņi neveicīja krājas ar savēdību vēlušu. Viņi nodarbojas ar ļoti daudzām citām lietām. Viņi konsultē lauksaimniekus un izglīto lauksaimniekus. Kāpēc viņi nenodarbojas ar krājasdaru sabiedrībām? Nu, tāpēc, ka nebija tāda uzstādība. Kam dēļ Latvijā nav apiņa? Kas nav? Apiņa, jaudz apiņas. Es nevarēšu jums atbildēt. Es alu nedzeru, tā kā es nedzinu. Es alu dzeru un brīnos, kam ne Latvijā nav. Man laukos auga apiņa, es gan tā īpaši par to neinteresēju. Man visu laiku saka Latvijā un viss. Tā ir cita tēma. Nerod, cik prasa. Tā ir cita tēma. Tā kā sadarbība ar Latvijas konsultāciju centru turpināsies, es ceru, ka mēs varēsim pēc kaut kādu laiku jums iedot vēl interesantāku informāciju gan par naudām, gan par citām lietām. Vienu lietu arī mēs pārrunājām, vai ir iespējams ar viņu līdzekļiem savākt kopā visas krājasdaru sabiedrības un pieaicinot pašvaldību pārstāvjus politiķus, tomēr šos jautājumus pārrunāt pie apaļā galda pietiekami skaidru un atklātu, lai mēs saprotam, lai cilvēki saprot, ka eksistē krājasdaru sabiedrības, ka viņas vajag attīstīt un ka mums ir liels potenciāls šajos jautājumos, jo, no diemžēl, ļoti daudz cilvēku vienkārši nemaz nezin, ka tāds krājasdaru sabiedrības eksistē. To jūs varētu pateikt Kazačkovas kundzei. Kāpēc viņi to nav izdarījusi? Tagad tā. Es domāju, ka šī saruna bija ļoti vērtīga un būs arī pozitīva rezultāta. Vēl viens jautājums, ko gribēju... Es varētu uzdot jautājumu. Jā. Kas te bija pa izglītību, ko jūs plānojāt veidot un... Tas ir pa to pēdējo? Jā. Jautājums bija ļoti vienkārši. Ar viņu palīdzību izplatīt informāciju par to, kas ir krājasdaru sabiedrības, kāds ir iespējas viņus veidot, kādu labumu viņus dod. Un kā viņus veidot ir praktiski? Kā saņemt atbalstu un ar viņu palīdzību izveidot bukletus un dažus citus pat palīdz materiālus, kurus var laist apkārt ar viņu konsultantu palīdzību. Viņiem katrā, varētu teikt, kādreizējā rajona centrā ir savs konsultants, plus vēl 120 vai cik tie konsultanti dažādās citās vietās, un ar viņu palīdzību ir iespējams šo informāciju izplatīt. Pie tam, kā viņi paši informē, vai kādi 10 vai 12 konsultanti ir jau krājasdaru sabiedrību biedri, no kur viņas ir nodibināts, līdz ar to viņiem ir praktiskā pieredze, un viņi to var izplatīt, jo nu, tas ir tīkls, ar kuru palīdzību var izmantot, lai šo informāciju aiznes līdz cilvēkiem. Nu, cilvēki nevar izdarīt to, ko viņi nezin. Tīkls jau viņi neko nezin par krājasdaru sabiedrību. Tīkls jau ir, bet ja mēs izveidotu to video kursiņu, tad tas tīkls varētu viņu izpatīt. Tas jau būtu pavisam ideāli, bez šaubām. Tas, kādus palīgu materiālus veidot, vai uz papīra, teiksim, izdrukāt, vai video, vai vēl kā citādi, nu, tas būs nākošais jautājums, jo šobrīd viņiem, nu, viņi ir institūcija, kas strādā saskaņā plānu, un viņiem priekš nākamā gada tas jādabūs šīs tēmas tajā plānā, līdz ar to finansējumu var dabūt, un arī mums var palīdzēt. Cilvēkiem tas brauka apkārt un, teiksim, propagandē šo ideju, kaut kādu kapeiku piemaksāt par to, ka, nu, viņi tērē laiku un tā tālāk, ja? Nu, lekciju vai tādā. Nu, jā, un vislētākais variants jau būtu uztaisīt to video lekciju, kuras...
Un tas zīvais kontakts vienmēr ir dabisks. Bet nu nevar visiem piedāvāt, visiem jā. Interesē. Viņi ir uz vietas, kāpēc viņi nevar vietējā sabiedrība uzvarēt? Nē, nu protams, jā, bet nu tipa jūs divi nevarat izbraukāt tādā ziņā, jā. Viņi nodarbojas ar vietas. Viņi nezināja, ka tās kādas arī sirds tā. Viņi vajadzētu šo romantu, vai tā to ir? Nē, nu runājot tieši par to. Tā ir taisnība. Vairāk kā 10 cilvēki jau ir kraizdās sabiedrībās no viņa paša sabiedrība, no viņa paša konsultāciju centra. Labi, es lūdzu Ulim Brīdim paskatīties, kādi ir, kādi bijis agrāk Latvijas kraizdās Mēs to ļoti labi zinām, Abola. Nē, bet runāsim praktiski. Jūs mums atklājat Ameriku. Runāsim praktiski par to, kā mums izveidot šo kursu, jo viņu var izmantot diezgan ātri, ja to izdara video formā. Un šeit ir jau praktiski cilvēku vienība, kuri var taisīt tos kursus. Dita, es piekrītu. Jautājums ir par to, ka tas mums ir jāsaskaņo ar viņu darbības plānu. No, mēs labi. Tā vienkārši, nu... Tas, tā, nu, nē, to jūs visi, to jūs, tas, tas jau ir sarunāts. Vietā. Mēs nevaram braukāt visu laiku pa Latviju apkārt jā, un nodarboties ar šo savu propagandu. Brīnišķīgi, bet tas posms jau ir atrunāts. Jums ir tik daudz naudas, lai jūs varētu tā mētēties apkārt. Kārli, nomierinies, tu visu laiku traucē mums te tagad. Kārli, pastāv klus. Jums varbūt ir tik daudz līdzekļus. Bet pabeigsim šito tēmu, jo šita nav daudz palicis, cik es saprotu. Tur vajag tieši praktiski, ja? To praktisko uztaisīt kursiņu. Un tur tas speciālists jums saka trūks višķi, ja? Tie speciālisti jums trūks. Es nepārzinu viņu struktūru. Nē, nē, ne pa viņu struktūru, bet tieši pa mūsu struktūru, lai novadītu šo kursu, lai uztaisītu, no, to es varētu mēģināt piepalīdzēt. Ja jūs man pasakat, kur mums ir tie speciālisti, lai uztaisītu to materiālu, ko pēc tam nodot. Es kaut ko redzēju YouTube. Ko pēc tam var nodot šai struktūrai, kas izplatīs? Tas bija tas Daira, tas jā. Bija Daira... Eksperiment? Nē, Daira prezentācija savējo priekšā. Ā, Mārups, ja? Mārups. Nē, tā bija Mārups, Mārup, jā. Jā, Mārups, Daira prezentācija. Nu, tieši tā, bet mēs varam, jūs teicāt, ka vajag speciālistus un vajag, nu, ekskluzīvi, labi, dziļi izskaidrot, jūs par to runājāt. Kas tie bija pa speciālistiem, kas mums trūkst? Es saku, Cēsis nu pat ir labs piemērs. Izrunā vienreiz, nu, kaut ko saprot, bet neredz. Izrunā otrreiz, kaut ko saprot, neredz. Izrunā trešoreiz, un tā kaut trīs reizes no trijām pusēm, trijos gliezumos redzējis, tad viņam pēkšņi veidojās tā 3D saprašana par to pasauli. 3D. Ar vienu... Latvijas nav tik domīgi, kāds ir netiec. Nē, bet tas ir vienkārši pedagoģiski, tas ir svarīgi. Latvijas nav tik domīgi, es neesmu tik svarīgi. Mēs neesam Latvijas. Pēdējie gadi ir pierādījuši, ka visur, kur ir runa par naudām, ir vienkārši pilns visādiem krāpniekiem. Un politiskiem un nepolitiskiem, tāpēc loģiski cilvēkiem ir tāda, nu, diezgan liels aizdomīgums. Un ir šausmīgs egoisms. Kaut arī tāpat, diemžēl, LPS, ja, kas no vienas puses ļoti aktīvi iesaistījās un bija gatavs mūs studēt, tad... Kā sauc to lapnē? Nu, vietnieks, to padomdarēji. Pūķis. Pūķis, jā. Pietika viņam saprast, ka šeit ir kolektīvs darbs un kolektīvu lēmumu pieņemšana, un šeit nav kundziskuma. Viņš saka, nē. Pašvaldība banki labāk, jo tur tie, kas viņi nodibinās, tie būs kungi. Šī sistēma jau jāatbūt. Jā, pašvaldība bankas nodibinās, būs jau labi tāds būt, arī tu pat pret nebūt nekas pretīgi. Jā, tas ir dīvājums, ka tas vēl nav izdarījis. Nu, saka, es brīnu. Bet rezultātā viņam šis neinteresē, jo tur nevarēs būt kungs. Vajag sistēma, kur var būt kungs. Nu jā, bet sakārtosim vienkārši to pedagoģisko materiālu, jo tas ir vienkārši pedagoģijas jautājums, ka vajag atkārtot, un tā ir ļoti sarežģīta tēma tomēr, ja, un viņu vajag daudzreiz atkārtot, bet mēs varam sakārtot vairākus video rullīšus, kur tas dažādos leņķos ir uztaisīts. Nu tas ir praktiski izpirājums. Bet viņš atkārēja LPS atbalsta, LPS tagad stāv malā. Paklausies. Tur ir no Jaunslēnes ir rekomendējis tādu Andru Feldmanu un šodien pulks. Tieši man apstiprināja, ka viņai ir uzdevums darboties krāja aizdevjomā. Feldmani? Feldmani. Tā ir tāds norganizētājs. Nu, viņa arī mums varēs palīdzēt. Viņa apsolīja, ka palīdzēs mums organizēt braukšanu uz Lietuvu, un tas viss ir noķušojies. Jā, es ar viņu sazinājos pēc pāris nedēļām un tad prasēju, nu tad kā? Nu, kā mēs varētu to lietu organizēt?
Nu, tas, ko viņi piedāvāja, ka viņi varētu sarunāt šo tikšanos, bet nu, vispārējais lūdzu organizējieties paši. Tā tad nav autobusi un viss tā tālāk un tā projām. Ja. Tā kā, nu, neizskatās, ka tā viņai būtu pirmā prioritāte. Būs īpaši pretīm nākšana. Nē, viņa arī nav par nekas pretī, bet, nu, acīm redzot, ir cits lietas, ar ko viņi nodarbojas. Ko tad viņi nodarbojas? Jauns lēnis, bez pūķa nepieņems lēnumu. Viņi padomnieci uzņēmēji darbības jautājumu. To jūs paprasīt viņam, es nezinu, ko viņš nodarbojas. Es tikai lasu avīzēs, ar ko viņš nodarbojas. Es daudz vairāk ceru uz to reģionu aliansi, tikšanos ar reģionu aliansi, ja. Ja tur pastāstīšu. Ja, ja tur, jo tur būs pašvaldību vadītāji, ja mēs viņus pārliecināsim, ka šī lieta, jo viņi daudzus gadus jau domā par pašvaldību banku un uz priekšu viņiem neiet, ka mēs pateicam, ka šī lieta var pastāvēt gan paralēli. Gan varbūt arī tas, ar ko varbūt pat beigās pietiks, ja? tad viņi sāks runāt ar citiem pašvaldību vadītājiem, jo pēc piekdienas pie maniem pienāca Cēsu novada domas vadītājs, kurš līdz tam idejas, ka tu atbalstīji, un viņš saka, vot pēc šitās es sapratu, ka jādara. Pēc 20 gadiem? Jā, pēc 20 gadiem, jā, vienmēr pēc 20 gadiem. Jā. Jo ir sevišķi Cēsis, kur katra trešā krājasdeva sabiedrība ir Cēsu rajonā, ja? Bet pagāja 20 gadu, lai viņi saprast, ka bija jādara kaut kas savādāk. Nu, Valmierā vēl nekas. Valmierā bija. Valmierā bija. Vidzemes Dukāts bija. Un kad mēs tikāmies ar LTRK, tad Vidzemes Dukāts bija viens no piemēriem. Redziet, re, kur bija, nekas neizdevās, nafig vajag. Jā, tas jauns. Jā. Tas jauns. Jāiet pēc boķu. Man jābrauc uz saku, man jābrauc uz pamatu, uz ko mēs varam cerēt, ir pašvaldības un uzņēmēji kopā, jo viņi viens otru var atbalstīt un sadarboties ar krājasdevu sabiedrības starpniecību. Tas mums ir jā, no vēl, lai viņi to zina. Es izmantošu iespēju pajautāt Ērikam, kā beidzās sarunas Smiltenē? Smiltenē beidzās ļoti pozitīvi, jā. Cik es pārāk gan no LDDK un daudz kur dzirdējis, ka viņi tagad tanī pusē, ka ir kāds sarunas, tur no smiltenēšiem vienmēr atskan, ka viņi jau par to šausmīgi domājot, nu pagaidām spriekšnieki. Es vakar runāju, jau šorīt vēl no rīt, jau vakar runāju ar Adamsonu, un teic, lai viņš šodien būtu šeit, un viņš man apsolīja, ka būs, bet es tam nebrīnos, ka viņš nav. Nē, nu viņam teoreci te nevajadzētu būt, viņam vajadzētu vai pie mani, vai vienalga, ko viņi pateikt, mums ir 20 cilvēku, mums ir 2000, mums ir dokumentu paketi un braucam. Tā kā tu dāk. Es saku, es ar viņu vakar vai šorīt no rīt dorunāju. Jā. Katrā viņš teica, ka es viņš teica, ka būšu atšķiet, jo es šodien būs sēdāt, atbraucēt, parunāsim, redzēsim. Nē, šeit mēs viņiem šeit Smiltenē nevaram izveidot, viņiem pašiem jāveido. Nē, no skaidrs, bet lai viņš teica, bet nu, lai tā atmosfēra būtu tā vērtīga. Tas jau ir svarīgi. Viņi iesglābs arī. Ok, labi. Par sadarbību ar Latvijas lauksaimniecības konsultāciju centru, es domāju, mēs šo darbu turpināsim ar viņiem, jo tur ir tomēr, zinām, iespēja tikt arī pie finanšu resursiem. Un tas ir ļoti būtis. Un administratīvā resursa. Nu, administratīvā kapacitāte viņiem ir ļoti liela, pat un nav ko šaubīties. Arī dabiski tiešais kontakts ar ministriju un attiecīgajiem ministrijas dienas. Latvijas administratīvā kapacitāte ir lielāka kā Zviedri, kā Šveic. Kas vada to centru? Kā Šveic. Ir tāds Mārtiņš Cimermans. Viņš jau sen to centru vada. Latvijas administratīvā kapacitāte ir lielāka kā Šveic, kā Vācijas. Par kapacitāti nevar runāt, par skaitlisko sastāvu. Jā, jā. Masa. Tas nav adekvāt. Masa mums ir, jā. Jā, tā ir daudz cilvēki. Tagad noteikti sadarbībā ar šo pašu Cimermanu un to Dzintaru Vaivadu varēsim uztaisīt šo mācību materiālu, jo tas būs tas, ko varētu tad arī viņiem sūtīt prom, lai viņi attiecīgi var izmantot. Dabiski tas materiāls var tikt izmantots, lai apmācītu viņu vietējos konsultantus, kas tā attiecīgi tālāk strādāja ar publiku uz vietām, jo viņi labāk tos cilvēkus pazīst. Un te vēl var taisīt Skype konferences, lai tos konsultantu jautājumus atbildēt. Vai nav jāskraida apkārt tik šausmīgi? Arī tā var.
Ja tikai ir attiecīgs tehniskais nodrošinājums, tas tajās vietās, kur notiek tās. Tas ir. Tur neko daudz nevajag. Vienu kompi un skaitu programmu 10 minūtēs var uzlādēt. Tas tā mums šeit Rīgā bieži vien liekas, ka tas tā ļoti vienkārši. Nu, katrā ciemā ir internets tagad. Nu, pieņemsim. Ja tā varēs, tad es tā arī izmantosim. Tagad es aicinu pieņemt šo informāciju zināšanai un turpināsim darbu. Mēs vismaz ceram, ka šīs atbalsts būs produktīvi. Par vizītu uz Lietuvu, nu jau izgāja zināms sarunas, ka pašvaldības savienība pagaidām nekāda atbalsts mums īpaši nesniedz, lai palīdzētu, teiksim, šādu lietu noorganizēt, jo tā doma jau bija ne tikai tāpēc, lai viņi mums palīdzētu finansiāli un materiāli, bet lai tur aizbraukt arī pašvaldību cilvēki, kas iepazītos ar to, kā tas viss notiek Lietuvā. Jo tas ir viens no būtiskākajiem jautājumiem par pašvaldību līdzdalību šajos procesos. Tā kā, nu, šajā brīdī mēs varam organizēties paši, kā nu varam. Diemžēl pagaidām nav izdevies vēl sarunāt tikšanos ar viņiem, kaut gan bija tāda doma, ka varbūt varētu decembrī vismaz neliels pulks cilvēku aizbraukt un iepazīties ar pretējiem viedokļiem. Vien, kas strādā centrālo biedrību un otri, kas varbūt uzskata, ka tas nav tas pareizais ceļš un to sistēma ir jātīst savādāk, lai pēc tam tos var salīdzināt un paust objektīvu viedokli. Diemžēl LKKS mājas lapā ir tikai viens viedoklis nominēts, jo viņi satikās ar tiem, kas ir zināma opozīcijā, centrālajai biedrībai, un tur arī tie viedokļi, kas ir nopublicēti, ir tieši tādā pašā kontekstā. Tajā pašā laikā arī šajā LKKS mājas lapā nav noliegts tas, ka ir pat varētu teikt atbalstīts, ka ir nepieciešams veidot stabilizācijas fondu. Nu, kas ir būtībā šis otrā līmeņa finanšu kooperācija. Bet nu, tomēr, lai mēs varētu objektīvi diskutēt ar Kazečko un visiem pārējiem, kas viņiem apkārt ir, ir pašiem jāredz un jāaptaust ar rokām un jādzird no pirmavotiem to informāciju, kuru pēc tam mēs varam tālāk izplatīt, lai nav tā, ka mēs esam kaut ko dzirdējuši, bet patiesībā tā īsti mēs varbūt līdz galam nezinu. Eriks zina šīs lietas ļoti labi, bet ar to vien ir par māc. Ir jāpārliecina plašāka publika. Tagad pie tās jautājuma par braukšanu uz Lietu mēs varam runāt, bet tas ir jādara pašiem saviem spēkiem. Īpaši cerīt, ka mums kāds atbalstīs, šeit nav. Varbūt lauksaimniecības konsultācijas centrs to varētu izdarīt, bet tas vēl ir tālāks jautājums. Tas ir tas, ko mēs ar viņiem runājām par iespējas organizēt šeit Latvijā konferences, paaicināt lietuviešus, igauņus, poļus, vāciešus kāds un speciālists, kas mums tās lietas var pastāstīt un dot dažādas salīdzinājumas modeļus, lai tad cilvēki arī iepazīst šīs lietas un var paši tad izlemt, kas un kā tālāk. Tas ir īpaši svarīgi ir no likuma viedokļa, lai mēs varam veidot jaunu likuma piedāvājumu. Ir ļoti svarīgi apzināt dažādas pieredzes un nevis tikai izlasot internetā, bet arī ņemēt vācijas, pieredzēt vācijas tur un tas ir. Un neko vairāk. Labi var ņemt Luksemburgs, ņemēt vācijas variantu un tas ir. Labulīgi, kungs, vajag salīdzināt dažādas variantas un no tiem izvēlēties to, kas mums vislabāk atbilst. Labi, jau. Tā tik vienkārši es negribētu tam piekrist, ņemam Vācijas vai ņemam citu modeli. Bet šobrīd Vācijas modelis ir attīstījies daudz gadu gaitā, bet viņš ir ļoti sarežģīts. Nav sarežģīts. Nav sarežģīts. Pie kā ir pieredzis. Firmu galvu. Lietuviešu biedrokas uz Vāciju un iepazinušies ar Vācu modeli, un tur viņiem ir atskaita par šo braucienu, un tur arī paši vācieši saka, ka viņiem ir tas vēsturiskais mantojums, 650 gadu aiz muguras,
un ir lietas, ko viņi, ja sāktu no nulles, viņi vismaz tie lietuvieši tā raksta, ka vācieši būtu darījuši mazliet savādāk, es saku, viņiem viņš ir iznācis smagnējāks, jo nu, tā kā viņš ir veidojis, tā viņš ir veidojies, ja veidot no nulles. Bet tas tā, es gribu pateikt, ka visu 100% nevar pārņemt nekad, jo es neteikšu, ka mēs, es strādāju slikti kā krājotos sabiedrību. Skaidrs, ka varēja labāk un noteikti varēja darīt daudz citu savādāk. Bet arī manu pieredzi šodienas krājotos nevar pārņemt, jo es sāku ar 2180 laktiem un šodiena tādu summu sāku darbu nevar. Jo man nebija jāmaksā ne kredīta reģistram, ne noguldījuma garantijas fondam, man nebija jāuztur fuktuks, man nebija jāuztur daudz kas tāds. Tā kā šodien paņemt manu pieredzi 100% pārcelt nevar vairāk. Dzīve ir mainījusies. Un tieši tas pats ir ar Vāciju, ar Poliju, ar viss 100% vienkārši kopiju peistu uz Latviju nevar pacelt, jo mums ir savādāk vēsturiskā mantojums savādāks. Bet jāmācās ir. Negatīvs. Es nevis negatīvo, tieši otrādi, es saku pozitīvo. Jā. Ja mēs Vācijas modeli nevaram pārcelt 100%, jo mēs neesam 150 gadu neatpaliek. Mēs neatpaliekam 150 gadus atpakaļ. Ja? Mēs nevaram sākt no tā, kas bija 18. gadsimtā. Mums jāsāk no citas treptes. Bet cik procentus mēs no Lietuvas varam paņemt? No Lietuva ir vistuvākais, jo viņi sāk no tās pašas nulles, no kuras mēs sākām. Bet no nulles sāka Poļi, no nulles sāka Igaunijas, pieļau, ka katram ir kaut kas, varbūt, nu, es nevaru pateikt. Man simpātisks liekas Lietuvas modelis, ja? Man tas liekas personīgi, bet vai tas ir labākais, ko es nevaru pateikt. A, kad mēs to konferenci gribam? Tas nav tikai no mums atkarīgs, tas ir atkarīgs arī no zinām finansējuma tauks laika tomēr. Cik jūs finansējums tiesim? Tā to mums jācīnās, ir jāpierāda. Nu, telps jau varētu atrast, ka... Cik tas ir tēs? Ļaujiet kaut nedaudz padomāt, šodien tā doma tikai uzspēlē. Nu, es to samaksāšu. Pagāpādēt. Šodien tas jautājums tikai uzspēlē. Kāpēc, lai es jums uzreiz atbildētu, cik tas maksā? Es vienmēr nezinu, cik maksā lai šādu vai lielāku zālu noīvē. Mēs, es domāju, mēs viņu pavēlt arī varētu dabūt tā ideja, jau daudziem patīk. Mēs visu tā esam pavēlt un visu ko dabūnu. Es gribu lietas darīt. Vai tad mēs varam, nevarētu darīt tā, ka nevis mēs braucam uz Lietuvu, bet uzaicināt Aicināt viņš šeit? Lēkš brauc uz šeit. Un samaksāt viņiem sarīkot šeit, ne tikai no Lietuvas. Nē, to mēs noteikti arī darīsim uz to apaļo galdu, mēģināsim to izdarīt. Ja? Bet tas, ko mēs gan steidzami darīt. Steidzami ne. Nevar to steidzami izdarīt, ja. Bet vismaz darīt. Mums šī brīdī no lietuviešu viedokļa, mums ir vieglāk viņiem aizbraukt, lai saprastu, vai vispār ir šī brīdī tas, jo viņiem ir gan pozitīva, gan negatīva pieredze. Bet viņi izstāstīt. Nu, tu gribi atvest šitiem te tādus, kas pasaka, vot, tas viss, kas Lietuvē, tas ir slikti. Nu, un tad mēs sēdēsim un aplaudēsim. Nu, kāpēc ne? Jums? Tāpēc, ka viņi atbraukt tāds, kas pateiks, ka ir slikti. Nu, nevienu, bet... Nu jā, bet nu, jā, tu, tā ir noteikti aizbraukt, jā. Nu jā, cilvēkam, kuram nav zināšana, nav pieredze, ka jūs viņam noliksiet pretī, nu... Kam nevajag cilvēku, kuram nav zināšanas un pieredze? Tāpēc, kad mēs gribētu krājotos sabiedrības Latvijā izplatīt, no. tad mums informācija ir jānovēt līdz tiem, kam nav no zināšana pieredze. Nu, pareizi. Jūs otrāk mums vajag lejušas vai igaunis un vāciešu, kuriem zināšanas un pieredze, kas brauc šeit no sāla. Bet viņiem tas ir jāstāst tiem, kam nav pieredze. Nu labi, kur nav problēma. Un tad viņam izstāstīt, tas ir slikti. Tiem, kam nav pieredze, pieteikt mūsu pieredze, ko pastāstīt. Jā, tur jau tā lieta, ka ja viņš nezino, tad pasiek tā, kāds ir mūsu pieredze. Tad, ka viņš kaut ko reāli darīs, tad ir cita lieta. Labi. No, bet kas tad ir? Tad mēs gribam martā aizbraukt uz Lietuvu un mājā uztaisīt konferenci. Jā, mēs pirms, es, mans arī, mans uzskats ir, es pirms aizbraukt uz Lietuvu un paralēli strādāt pie tā apaļā galda, lai mēs zinātu, ko vispār mēs kādu pieredzi no Lietuvas pārņem un kādu varbūt tiešām nepārņem. Patiesībā mēs gribējām tagad aizbraukt decembrī, no īpaši tālu neatliekot, taču, diemžēl, Lietuvas puse pagaidām nav gatava mūsu uzņemt. Šodien man viņš atzvanīja beidzot, jā. Un nu, nekas uz priekšiem nebija labi, pagājis, un viņš teica, ka viņš šodien Viļņā tiekoties ar to asociācijas pārstāvu, un ka tad viņi vienošoties, uz kuru datumu viņi abi varētu būt, lai mēs abas uzreiz, ja mēs nebraukāsim uz trim dienām. Un tad viņš man atzināja šo, uz kuru datumu varētu būt. Mans personīgs tāds jau tāda doma ir tāda, ka decembris šakoj sanāks, jo mums jau pašiem tie datumi ir pilni, un svētojas, reālākais varētu būt nākamā gada janvārs vai februārs. Redzēsim, viņš atzinīs, viņš man pateiks.
Bet tad nevarētu uztaisīt tādu bišķi lielāku, kur mēs aizbraucam vairāki? Tas bet tad tas ir transports. 8 cilvēku busiņi mums piedāvā Cēsu novads. Tātad 8 var braukt. Ja esam lielāks, meklējam transportu, meklējam, tas atkal maksās. Es nezinu, vai... Tur jau var samesties. Jūs dabūjāt manu e-pastu par Ravu Lankas. Dzirdēju, dabūju, jā. Un kāda rezultāta? Latvijai 19. novembrī bija laimīga diena. 19. novembrī Latvijai bija laimīga diena. Ravu Banka. Un tā ir lielākā. Pasaules kooperatīvā banka. Jā. Grib iesaistīties Latvijā. Skaidrs, kas viņi paskatījās, kas ir Kārs Aboriņš Google'i un redzēja, kas viņš ir. Un Rābo bankas pārstāvs, viens no lieliem pārstāvim, ir nors 19. novembrī un 20. novembrī Latvijā. Čivācijas. Runājām, un viņš ir piedalīties, lai izveidot Latvijas krājas atveni. Holandieši. Es domāju, un es braukšos uz Nīderlandi, kas būs rīdien, dzīvoja atpakaļ. Es braukšos Nīderlandi, lai viņš piedalītos krājas atvenības finansēšanā. Un lai viņi šeit darbotos faktiski kā speciālis un kā attīstīt Latvijas krājas apvienību organizācijas. Tas jums ko ir teikt? Tagad es saprotu, kāpēc tu esi tāds. Ja tas tā būs, tad es domāju, tas būs mums ļoti liels atbalsts, jo autoritāte mums ir vajadzīga. Skaidrs, ka mums pretī ar ļoti spēcīgu resursu Skandināva bankas, kas saka, ka var iztikt bez krājas ar sabiedrībām, un mēs esam tādi maziņi gariņi, kas saka, ka vajag. Skaidrs, ka jā, mums aiz muguras būs autoritāte, kas teiks, ka vajag. Tas mums būs palīgs. Skaidrs, ka tas tā būs. Ja tā būs. Tā būs. Bravo! Nu, tad tik darīt atliek, vai ne? Jābrauc uz braukšu uz holandiešiem. Brīnišķīgi. Nu, lūk, lauku konsultanti taisīs apaļo galdu, ļoti labi jau to apaļo galdu, mums būs holandieši, ne tikai ar autoritāti, bet ar reālu piedāvājumu sadarbībai. Es pat pieļauju, ka nauda būtu ļoti labi, bet es pat piedāvāju, ka viņi būtu reāls piedāvājums sadarbībai. Ja? Ja, nu, viņi ir lielākā pasaules, faktiski, Eiropas vai pasaules lielākā kooperatīvā. Mums jau viena palīdzība bija no kanādiešiem. Un tas miljoni viņš atnāca uz Latviju, izkūpēja un... Un kas ar tiem, kas pašāk ir tiem, ar tiem Amerikas miljoniem, kas tiek solīja, kas ar tiem ir? ar tiem nešā ne tā šī brīdī. Nē, bet es pateikšu tā, šodien jau šos miljonus iedod kam? Kā? Kā darīs ar 5 miljoniem? Es varētu pateikt, ko vajag Luxemburgā iesaistīties ar Luxemburgā. Tam jau viņš nedos naudu, lai Luxemburgā iesaistītos. Viņš bija gatavs šādu naudu aģitēt starp latviešiem emigrācijā, pretī, kad tiek veidota kooperatīvā banka kapitālā, nāk kā sadarības partneri. Bet mums nav ne likums, mums nekā nav. Par to nav vajadz runāt, ka nauda nav kur. Bunģis nav, kur ielikt to nav. Man ir bunģa, kur ielikt to nav. Tādā bunģa viņš neliks. Polāns bunģa viņš neliks. Nē, viņš arī Luksemburgā. Nē, Luksemburgā viņš ir ielikt jau šodien, pat tieši viņam tas nav vajadzīgi. Labi, bet tu pagaidīsim, lai... Jā, nu jā, es saku, viss ir pakāpeniski jāiet. Ok, labi. Pagaidz, tikai paturpināšu to domu. Ja viņš ieliek Luksemburgas bunģā, viņš varētu uztaisīt kaut kādu telpu tieši priekš Latvijas kooperatīvā. Kāpēc? Tad viņš labāk liek savā Amerikas un Kanādas bunģā. Nu jā. Luksemburgas bunģā vēl vismai nebūtu vairāk naudu nekā Amerikā. No turienes viņš nevar nofinansēt, piemēram, organizāciju jau, lai varētu būt kaut kāds personāls un tad var ātrāk, straujāk visu pacelt.
krājas apvienībai? Pieņem darbā cilvēkus. Pirmkārt, ir vēsturisks mantojums. Mums ir dots, mēs esam to nobazūnējuši un neko neesam izdarījuši. Kāpēc viņam dot vēlreiz? Tāpēc, ka mēs varam noprezentēt un mums ir ļoti tā... Mēs varam, piemēram, kaut vai šitās pašas valsts sēdes parādīt cilvēkiem, cilvēki saprast, ka ir cilvēki nopietni. Tie tāpat prezentē, ka būs. Pie maniem nenobazūnē neko. Nē, es domāju, tādu kompleksu nevajadzētu visu laiku atkārtot. Ir ļoti nopietni cilvēki un ir uz ko paļauties. Cilvēki. Tad arī bija nopietni cilvēki. Nu, nevar visu laiku ar šo teikumu visu apstādināt. Nē, es saku, arī šī brīdī mēs sakam, mēs labāk runājam par tiem otriem. Pierādama darbiem, ka mēs esam labāki, un tad dabūsim. Šobrīd darbiem mēs neesam pierādījuši pagaidām neko. Tā galīgi. Tā jau, nu, gan nav. Labi, jā. Bet šī brīdī mums ir reāli atbraucot, viņš, ot, būs mums likums, būs mums reāli, kad mēs esam briestam uz banku, tad runājam. Bet, lai veiktu likumu lobby, būtu arī labi jau personāls, ja? Visām organizācijām ir tāda lobby, un tad rodās arī tie likumi, ja? Tur jau tā lieta. Kāda iedeva? Tas ir pirms 15 gadiem iedeva.